Prontotece ir visvieglāk velkamā universālā sejmašīna tirgū. Kopš laišanas tirgū 2003. Gadā lauksaimnieki visā pasaulē izmanto šo sejmašīnu. No Dienvidamerikas, mūsu mājām šeit Eiropā, līdz Krievijai, Āzijai un Austrālijai šīs sejmašīnas strādā visdažādākajās augsnēs, visdažādākajos apstākļos ar darba ātrumu līdz 20 km stundā. Precīza sēklas novietošana un laba darba kvalitāte ir izšķirīgi faktori. Kādēļ Pronto DC ir tik viegli velkama? Ļoti vienkārši. Pateicoties taisnajam, caurējošajam rāmim ar vienkāršu uzbūvi, kas nodrošina nelielu pašmasu, salīdzinot ar citiem tirgus dalībniekiem. Papildus punkts ir vienā līnijā novietots veltnis, kam ir optimāla caurplūde un kas izlīdzina augsnes struktūru. Pronto modeļu sērijas panākuma atslēga ir Pronto princips. Pirmais tā solis ir augsnes sagatavošana. 46 cm diametra diski sasniedz ļoti augstu apgriezienu skaitu, agresīvi sajauc augsni, rada smalku graudainu struktūru un nedaudz izlīdzina sēklas gultni. Otrais Pronto principa solis ir pieblīvēšana. To veic horš riepu veltnis, kas ir novietots vienā līnijā tādējādi, nodrošinot optimālu darba rezultātu arī vieglākās augsnēs. Trešais Pronto principa solis ir izsēja. Precīzā izsēja mums izdodas ar trešās paaudzes turbodisk lemesi. Dubultā diska lemesis izveido vadziņu, tiek aplicēta sēkla, uniformērs notur sēklu rindā un piespiedējs rūpējas par labu kontaktu ar augsni. Lemesis spēja pārvadīt līdz 120 kg. Spiediena, turklāt tam nav nepieciešamas apkopes. Pronto DC iespējams aprīkot ar dažādām tvertnēm. Tās var būt vienkameru vai arī dalītas tvertnes. Tieši šai Pronto 6 DC mēs varam izvēlēties 3500 litru ietilpības vienkameras tvertni vai tvertni ar attiecībā 60:40 dalītu 5000 litru ietilpības tvertni. Dubultās tvertnes modeļiem iespējams izvēlēties starp versijām G un F un PPF. G un F variants – graudi un mēslojumi. Tas nozīmē, ka vadziņā varam vienlaicīgi sēt divus komponentus, tādējādi nodrošinot ātri pieejamu mēslojumu. Turpretī versijā PPF, ko varētu tulkot kā precīzi novietots mēslojums, starp riepu veltni un diskiem tiek uzstādīti mēslojuma iestrādes diski, kas mēslojumu vai otru komponenti novieto augsnē līdz 10 cm dziļumam. Pronto DC modeļiem pieejams plašs papildu aprīkojumu klāsts. Ir pieejama teleskopiskā dīstele, kas nodrošina pagriezienu līdz 90 grādiem, arī strādājot ar dubultritiņiem. Lai samazinātu traktora sliedes, iespējams uzstādīt priekšējo veltni, kas uzņem daļu no traktora aizmugurējās asas slodzes, tādējādi rūpējoties par labāku slodzes sadali un padarot mašīnu vieglāk velkamu. Lai uzdirdinātu traktora sliedes, atsevišķus disku sistēmas diskus varam ieregulēt dziļāk. Tādējādi nav nepieciešams iestatīt agresīvāku regulējumu visā darba platumā, kas ietaupa degvielu. Vēl viena papildu aprīkojuma opcija ir Worklight Pro. Tā iekļauj trīs LED gaismekļus. Divi no tiem apgaismo mašīnas aizmuguri, lai naktī nodrošinātu optimālu skatu uz sējas aprīkojumu. Trešais gaismeklis apgaismo dozatoru. Tādējādi naktī, mainot kultūras, mums ir labākie apgaismojuma apstākļi. Horš Row Control ir optimālākā aprīkojuma versija sekciju kontrols jomā sējas tehnikā. Individuāli katras rindiņas atslēgšana līdz pat pēdējai rindiņai saglabājot izsējas precizitāti mums izdodas atdalot sēklu un gaisa plūsmu. Atslēdzot atsevišķas rindas, kopējā izsējas norma tiek samazināta, taču atvērto rindiņu izsēja paliek nemainīga. Tas mums izdodas, pateicoties gaisa un sēklas plūsmas atdalīšanai. Liekais gaiss izkļūst caur lemešiem un sēkla nonāk atpakaļ sadales turnī. Horš Row Control sniedz augstāko fleksibilitāti tehnoloģisko sliežu ritma izvēlē, neatkarīgi no mašīnas darba platuma. Iespējams realizēt dažādas rindstarpas – 15 cm kviešiem, 30 cm rapsim, 45 cm sojai vai 60 un 75 cm kukurūzai nesagādā nekādas problēmas. Nekas nav jāpārveido, tikai jāizvēlas rindstarpa terminālī. Izvairoties no šķēršļiem, kā arī neregulāras formas tīrumiem, pateicoties Row Control, iespējams izvairīties no pārklāšanās un ietaupīt sēklu. Vienalga, ko jūs vien spējat iedomāties ar sekciju kontroli sējas tehnikai, mēs to ļoti vienkārši varam realizēt.